Tas tika sacīts pirms 15 gadiem. Tā sauktās cūku gripas pandēmija var izrādīties līdz šim grandiozākā korupcijas afēra. Tā secinājuši dāņu žurnālisti, kuri izpētījuši Pasaules veselības organizācijas ekspertu sakarus ar vadošajām zāļu ražošanas firmām. Organizācijas padomnieki, kuri aģitēja vakcinēties pret gripu, saņēmuši algas farmācijas kompānijās. Stāsta Judīta Čunka. Farmācijas rūpnīcas šobrīd strādā 4 maiņās, nespējot saražot pretgripas preparātus. Pirmo reizi Eiropas Savienībā izņēmuma kārtā vakcīnu pret tā saukto cūku gripu ļauts lietot bez rūpīgiem klīniskiem pētījumiem. Lai gan tiek apgalvots, ka vakcīna ir droša, Kanādas varas iestādes pārtraukušas iedzīvotāju vakcināciju un atsaukušas 170 000 vakcīnu, jo 6 pacientiem pēc potēšanās sākusies ļoti smaga alerģiska reakcija. Farmācijas kompānija palūdza mūs neizmantot vakcīnu, līdz nebūs noskaidroti blakņu iemesli. Tā ir ļoti nopietna lieta. Tā var nogalināt, taču par laimi šādu gadījumu ir maz. Pārdodot vakcīnas pret tā saukto cūku gripu, farmācijas nozara šogad nopelnīšot vairāk nekā 7 miljardus eiro. Tā rēķina investīcija banka Morgan. Farmācijas bizness ir viens no ienesīgākajiem pasaulē. Lielāku peļņu vien nes ieroču un narkotiku kontrabanda un seksa industrija. Dānijas izdevums Information secinājis, ka lielo ažiotāžu ap jauno gripu izraisījusi Pasaules veselības organizācijas ekspertu grupa holandiešu ārsta Alberta Ostenhausa vadībā, kurš aktīvi aicināja vakcinēties un izdarīja spiedienu uz organizāciju izsludināt pandēmiju. Šobrīd ārsta darbību izmeklē Nīderlandes valdība, jo atklājies, ka viņš saņem algu vairākās farmācijas kompānijās, kur top vakcīnas pret jauno gripu. Arī daudzi citi organizācijas eksperti esot apmaksāti padomnieki farmācijas gigantos, kur top lauvas tiesa no pasaules vakcīnu pasūtījumiem. Latvijas ārstu biedrības prezidents atzīst, ka reizēm veselības organizācija uzsvarus tiešām liekot neadekvāti, jo farmācijas biznes dot impulsu kādai mazākai problēmai tērēt lielus līdzekļus. Piemēram, 250 miršanas gadījumi ar saucamo putnu gripu ir iztērējuši miljardiem un miljardiem dolāru, un visi zemeslodi nodarbojusies ar šo problēmu, un firmas ir pelnījušas fantastisku naudu. Un tad farmācijas firmas atrada lielo cūku, kura ar valdību, mēdīju palīdzību radīja cilvēkos paniku. Rietumu prese nereiz vien rakstīs par pasaules farmācijas un mediķu mafiju. Pēc dažādu avotu ziņām jauno zāļu pētījumiem firmas tērējot vien 11 līdz 14% no budžeta. Savukārt medikamentu reklamēšanai te vai 3 reizes vairāk, 36%. Liela daļa naudas nonākot arī ārstu, ekspertu un dažādu organizāciju kabatās, kas strādā veselības aprūpē. Mēs esam ļoti minimāli ietekmēti no starptautiskā lielā farmācijas biznesa, ja nu vienīgi atsevišķos gadījumos kādu pārsteigumu raisa ministrija ar kādas vakcīnas iepirkšanu. Starptautiskās farmācijas kompānijas apmaksājot mediķu seminārus un atpūtas braucienus arī Latvijā. Judīta Čunka, Valters Blums, Latvijas televīzija.